Šajā vietā mums aiz muguras Ogres upes un Daugavas straumes senas dažāda tipa atkritumus, un iedzīvotājs satrauc viens jautājums – kurš savāk šos grūžus? Tomēr šeit ir izveidojies vides sakopšanas paradoks. Proti, dambis, uz kura stāvām mēs, ir Zemkopības ministrijas nekustamo īpašumu pārvaldījumā, bet dambja daļa mums aiz muguras Ogres novada pašvaldības pārvaldījumā. Tomēr nedz viens, nedz arī otrs atkritumus līdz šim brīdim nav savācis. Nebūtu jau nekāda problēma, kaut vai nedēļā, kāds peldot ienāk. Ir varbūt grūtīgāk, ka tie sētnieki jau nav jauni cilvēki, droši vien, vai ne? Tur kādu ķeksi reiz apsies, es cik tālu tur jau nevar, tur jau laju vai ko tur vajag. Un ka iztīrīt apsties, būtu jau labi. Plastmasas pudeles, gumijas čības, pārtikas produktu iepakojumi – tā ir tikai daļa no upju sanesto atkritumu daudzuma. Un šāda situācija atkārtojas katru gadu. Par šīs teritorijas sakopšanu Allaši pirmais atraucas iedzīvotāji, bet tikai pēc tam atbildīgās instances. Šī vieta faktiski līdz šim tikai lielajās sestdienas talkās tika sakopta, izvākta, tad ievērojami vairāk bija šo atkritumu, un tad bija ar talsnieku palīdzību pilnībā visu izsmēli šos atkritumus, un bija tīri vietas gadu, pusgadu bija tāds tīrs. Līdz šim atkrituma savākšana veica arī brīžos, kad Daugavā bija krietni pazemināts ūdens līmenis. Šogad tā dēvētā ūdens nolaišana nebija paredzēta, līdz ar to piemirst arī atkrituma savākšana. Rīgas Hess ūdenskrātuves meliorācijas nodaļas vadītājs skaidro, ka kopš 2013. Gada ar vietējo pašvaldību gan ir noslēgta vienošanās, ka dambi sakopšanas darbus veic pašvaldība. Tas ir savāks visus atkritumus un arī nogādās līdz poligonam šos atkritumus. Viss, kas ir saistīts parasti ar publiskiem ūdeņiem, tas ir sarežģīti. Tātad viens ir skaidrs, ka pašvaldība kārta sakārto dambi vienmēr, sakopi, un pašvaldība sakopi nogājas. Dambi viena pusi, dambi otra pusi. Bet tas, kas ir ūdenī, tas nav nekur atrunāts, un to arī, patiesībā, nemaz nevar atrunāt, jo tie ir publiski ūdeņi, un mūsu kompetence neslējās tālāk. Tieši fakts, ka upe nav nec pašvaldības, nec Zemkopības ministrijas nekustamo īpašumu pārziņā, arī rada tamlīdzīgas domstarpības. Tomēr, pieaicinot Ogres novada pašvaldības izpildu direktoru, turpat pie dambja izdevās vienoties par tālākajām darbībām. Tas sametina. Nozīmē, ka tad mēs tad kopā talks veidā arī izdarīsim. Nu, atnāks namsainieki cilvēki, jūs cilvēks atnāks, tad kopā izķeslēsim ārā, aizdīsim projā, mēs paši aizdīsim. Mēs ir vienojušies, ka pašvaldība no savas puses un savukārt Zemkopības ministrijas nekustamo īpašumu no savas puses deleģēs cilvēks, kas regulāri šajā vietā veiks preventīvos darbus, un pēc tam arī šajā gadījumā mēs arī veiksim attīrīšanu ūdens no miskas, kas ir izveidojis uz ūdens. Un bija ļoti pozitīva saruna, tāpēc es neredzu patreiz problēmu, lai mēs nākotni uzturētu kārtībā šo tikai. Tuvākajā laikā atkritumi šajā upju satecas vietā tikšot savākti, norāda pašvaldības izpildu direktors. Viņš arī piebilst, ka jautājumos par publisko ūdeņu apsaimniekošanu pašvaldībai pašai nākotnē būs jāuzņemas lielāka iniciatīva un jāveic attiecīgās darbības. Savukārt pašiem iedzīvotājiem jāielāgo, kā atkritumi jāizmet tiem paredzētās vietās.